Aleksandra pie ārsta imunologa Jevgēnija Nikiforenko atnāca pirms 2,5 mēnešiem, 2021. gada oktobrī. Sieviete cieta no sāpēm muskuļos, lielākoties kājās, un draudzene ieteica tieši šo speciālistu. Aleksandra lūdza Latvijas televīzijai pasargāt savu identitāti un uz de facto jautājumiem atbildējusi rakstiski. Kad Nikiforenko mani pieņēma, baltais ārsta halāts bija uzvilkts uz kailas miesas. Viņš virzīja hipotēzes, izteica komplimentus un jociņus, tad palūdza apgulties uz kušetes un parādīt vēderu. Es apgūlos, viņš taustīja vēderu, tad strauji pavilka manus leginkus un apakšbikses un iebāza man apakšbiksēs roku, pieskaroties intīmajām vietām. Es saspiedu kopā kājas, paķēru viņa roku un pateicu, ka nevajag šo darīt, bet viņš tik un tā uzstājīgi bāza savu roku, bet ar otru piespieda manas rokas un teica, ka vajag pārbaudīt limfmezglus. Saprotot, ka es pretojos, viņš ātri pataustīja pa labi, pa kreisi un aizgāja pie sava galda. Pēc vizītes es jūtos ļoti dīvaini. Kādu stundu nosēdēju pie poliklīnikas mašīnām, nevarēju saprast, kas ir noticis. Tad man bija panikas lēkme, riebuma un netīrības sajūta. Es nezināju, kur likties, gāju dušā un vannā, ilgi gulēju. Aleksandra stāsta, ka pāris dienas atradusies šoka stāvoklī un pētījusi atsauksmes par Nikiforenko interneta fórumos. Tad nolēma sūdzēties policijai un arī veselības inspekcijai. Sievietēm bieži pārmet, kāpēc viņas šajos gadījumos gaismā jautājumu ceļ tikai pēc gadiem un nerunā uzreiz. Mūsu stāstā paciente pie valsts policijas un veselības inspekcijas vērsās vien pāris dienas pēc imunologa apmeklējuma un izlēmīgu rīcību tik un tā nesagaidīja. Latvijas televīzija ir zināms, ka policija no Nikiforenko pieprasīja paskaidrojumus. Ārsts atbildējis, ka visu, ko darīs, esot limfmezglu un vēdru orgānu pārbaude, mediču valodā palpēšana. Tas pie Aleksandras sūdzībām esot bijis pamatots. Var secināt, ka inspektors, kurš skatīja Aleksandras iesniegumu, ārsta teikto neparbaudīja. Piezvanīja inspektors, es pajautāju, kāpēc zvana vīrietis. Pie šādas lietas vajadzētu inspektora sievieti. Viņš teica, ka viņiem tāda sadalījuma nesot, es uzstāju, ka gribu runāt ar sievieti. Viņš teica, ka tā nebūs. Rezultātā mēs atvedījāmies, vairāk man neviens nezvanīja. Eksperti skaidro, seksuālā uzmakšanās dziļi traumē sievietes psihi, un policijas pienākums bija nodrošināt iespēju liecināt sievietei. Ir būtiski, ka tajā konkrētajā brīdī ar to cilvēku, lai viņš varētu sadarboties, atvērties, strādāt, uzticēties, ir tas cilvēks, tā dzimuma pārstāvis, kas nav nodarījis kaitējumu. Drīz policija Aleksandru informēja, noziegumu ārsta darbībās nesaskata un kriminālu procesu pret viņu nesāks. Policijas lēmumā nav analizēts Aleksandras stāstītais, ka pēc sievietes lūguma pārtraukt, Nikiforenko turpinājis viņai pieskarties un ar varu turējis viņus rokas. Tas iesniegums netika izskatīts varbūt no visiem aspektiem. Drīz pēc tam, kad par Nikiforenko rīcību ziņoja mediji, policija atgriezās pie šīs lietas un lūdza prokuratūru to pārbaudīt. Rezultātā kriminālu procesu pret ārstu tomēr uzsāka. Vairāk policija tagad nestāsta, lai nekaitētu izmeklēšanai, taču aicina pieteikties jebkuru, kas uzskata, ka cietis no Nikiforenko darbībām. Lai viņas nebaidās, nāk pie mums, vēršas pie mums pa tiešo vai nezinu, ar žurnālistu starpniecību kaut kādā veidā nodošu informāciju. Un mēs viņas noteikti visus uzklausīsim. Un... Pretēji policijai nekādas problēmas savā darbā nesaskata veselības inspekcija. Tur pēc Aleksandras iesnieguma arī pieprasīja Nikiforenko skaidrojumu un arī secināja, ka ārsts nedarīja neko vairāk par rutīnas cirkšņa limfmezglu pārbaudi. Manuprāt, veidojās paaudze, kas uzskata, ka ārsts terapeits, piemēram, var tikai pamērīt asins spiedienu un paklausīties sirdi. Vairāk viņš neko nedara, bet tā nav. Tajā pašā laikā es gribu atzīmēt to, ka pacienta nav griezusies pie iestādes vadītājas, biokona vadītājas, kas ir turpat blakus kabinetā un uzreiz risinājis šo te jautājumu, ja tas tā ir bijis. Un šī pacienta nav bijusi vienreiz vien pie šī daktera, kā atklājās. Ja man ir šāda satraucoša informācija, nu tad es griežos pie vadības, es informēju. Tomēr iestāde konstatē vienu pārkāpumu. Nikiforenko nav prasījis pacientes piekrišanu, lai pārbaudītu limfmezglus. Tas jebkurā gadījumā ir likuma pārkāpums, un inspekcija ir tiesības ārstu par to atstādināt uz laiku vai arī piespriest naudas sodu.
Taču tā vietā inspekcija nosūtīja ārstam vien aizrādījumu. Vai tas ir sots, par kuru uzreiz jāpiemēro administratīvā atbildība? Domāju, ka nē. Ja tas atkārtojās gada laikā, tad jā. Aleksandras gadījumu te redz kā atsevišķu epizodi. Inspekcija neņems vērā to, ka savu laiku ārstu biedrību Ņikiferenko darbā saskatīja rupjus ētikas pārkāpumus, ka vairāk nekā 20 sievietes par ārsti iespējamo uzmakšanos runājušas ar medijiem un policiju, un kā pati inspekcija pirms vairākiem gadiem konstatēja apšaubamu Ņikiferenko rīcību. Veco pārbaužu dokumenti nolguma dēļ nodot iznīcināšanai. Vai jūs kā veselības inspekcijas vadītāji uzskatat, ka pacientes ir drošībā šobrīd ejot pie šī ārsta? Man nav pierādījumu tam, kad ir noticis noziegums, ja jūs runājat drošībā. Ik viens ārsts strādā, lai nekaitētu pacientam. Advokāts Rolands Roškalns inspekcijas rīcību Ņikiferenko lietā sauc par formālu. Viņš norāda, jaunais likums neliek inspekcijai gaidīt atkārtotu pārkāpumu. Viņi var sodīt uzreiz. Turklāt inspekcija ir daudz instrumentu, lai izmeklētu Ņikiferenko darbību. Piemēram, pat ja vecie dokumenti iznīcināti, var publiski lūgt tā laika cietušajām sievietēm iesniegt visus dokumentus, kas viņam ir saglabājušies. Un inspekcijas pienākums nav automātiski ticēt visam, ko saka ārsts. Veselības inspekcijai būtu jāvērtē, nu, cik ticams ir ārsta, apgalvojumi, ka viņš šādas darbības nav veicis, salīdzinājumā ar vairākām cietušajām, kas apgalvo, ka tomēr šādas darbības ir notikušas. Veselības inspekcija ir viena no iestādēm, kas ārstu biedrībai var lūgt anulēt ārsta certifikātu, taču attiecība uz Ņikiferenko iestāde to nedarīs. Tas ieskatā viņa pārkāpums nav pietiekoši nopietns.